Šveice ir federāla valsts Rietuma Eiropā, kuru veido 26 kantoni, mūsu izpratnē reģioni. Šveicei juridiski nav galvaspilsētas, lai gan faktiski tā ir Berne, kur atrodas vairums valsts iestāžu. Šveicei nav robežas ar jūru, ziemeļos tā robežojas ar Vāciju, austrumos ar Lihtenšteinu un Austriju, dienvidos ar Itāliju, bet rietumos robežojas ar Franciju. Šveice atrodas starp Alpu un Juras kalniem, un tās kopējā platība ir nedaudz virs 41,000 kvadrātkilometru salīdzinot ar Latviju. Tā ir nedaudz mazāk, jo Latvijas platība ir 64,5 tūkstoši kilometru. Šveicē dzīvo aptuveni 8 miljoni iedzīvotāji, no kuriem lielākā daļa ir apmetušies valsts centrālajā daļā, kur atrodas arī lielākās valsts pilsētas. Pēc IKP uz vienu iedzīvotāju Šveice ir viena no bagātākajām valstīm pasaulē. Cīrihe un Ženēva ir novērtētas kā pilsētas ar 2. un 3. augstāko dzīves kvalitāti pasaulē. Kopš 1815. gada Šveice ir neitrāla valsts un nav iesaistījusies karos un ir kļuvusi par svarīgu finanšu centru. Šveice ir daudzvalodīga valsts, tajā ir 4 oficiālās valodas – vācu, franču, itāļu un reto romāņu. Šveicē vidējais iedzīvotāju mūža ilgums ir 79 gadi. Šveice lepojas ar vienu no labākajiem dzeramajiem ūdeņiem visā pasaulē. Patiesībā viņu krānu ūdenim ir daudz labāks ekoloģiskais līdzsvars nekā vidējam minerālu ūdenim pudelēs. Tāpat kā ūdens, arī Šveices transporta sistēma ir viena no labākajām pasaulē. Jums būs grūti atrast citu valsti ar tik daudzām iespējām. Jūs varat pārvietoties ar vilcienu, funikulieru autobusiem, laivām, trošu vagoniņiem un tramvajiem. Un ceļojums var sākties. Mēs esam ceļā uz Liepāju. Pavisam drīz kāpsim uz prāmi Stena-Line, lai dotos uz Vāciju. Un rītā jau dodamies pāri visai Vācijai uz Šveici. Jā, šoreiz mūsu izvēle ir Šveice. Gribam redzēt daudz skaistas vietas, daudz skaistus kalnus. Apstīties, kur Šveicē var forši atpūsties. Šoreiz mēs dodamies Lotiņā. Rodrigo kaut kur tur aizmugurē. Rodi pameta roku. Un mums šoreiz ir tāds tēvu un bērnu brauciens skolnieku brīvdienās. Evita mums šoreiz netika līdz, viņa nedaudz apslimojusi mums ir. Mēs ļoti ceram, ka viņa ātri izveseļosies un viņa jutīs līdz mūsu piedzīvojumiem no mājām. Un pavisam drīz mums ar Evitu priekšā ir viens cits ļoti tāls braucienu ceļojums. Tā kā viņai ir jākrāj spēki nākamajam ceļojumam. Jā, bet drīz būsim uz Stena-Line. Es nekad neesmu braucis ar prāmi uz Vāciju. Šī būs mana pirmā reize. Arī maniem bērniem šī būs pirmā reize. Tā kā mēs visi 3 pirmo reizi kāpsim uz prāmi un 25 stundas peldēsim pa Baltijas jūru līdz pat Vācijai. Tēt, iebraucam kulā? Jā, lūdzu. Man lūdzu burgeri un kafiju. Mūsu ceļojums sākas cool, lai arī mūsu ceļojums būtu cool. Opa! Laipni lūgti uz Stena-Line. Esam tikuši līdz savam mazajam kruīzu kuģītim, līdz Stena-Line prāmim. Tagad ir vakars, 10 vakarā, bet tūlītām, kā saka, 9 vakarā, jo uz kuģi šeit uz prāmi esot Vācijas laiks, tūlīt sāksies vakariņas, aiziesim vakariņās, un pēc tam jau droši vien drīz vien jāiet čučēt, un mēs šeit varam čučēt 25 stundas. Jā, šis prāms līdz Vācijai ies 25 stundas.
Īstenībā ir pietiekoši liels numuriņš, gribēju teikt, bet ir pietiekoši liela kaīta. Mums ir arī savs loks, ļoti līdzīgs kā kruīzkuģī, kur mēs esam bijuši. Good evening, ladies and gentlemen. You are welcome to the dinner. Enjoy your meal and have a nice evening. Labvakar, dāmas un kungi! Esiet laipni lūgti vakariņās, novēlām jums labu apetīti un jauku vakaru. Esam atnākuši vakariņās, esam samaksājuši 82 eiro par vakariņām, par brokastīm un rītā par pusdienām. Iet tā kā bistro, ņem ko gribi, var iet arī pēc papildus porcijas, dzērieni arī iekļaut kafiju, tēja, pepsis, dažādi gaļas ēdieni. Īstenībā izskatās ļoti garšīgi un arī nav dārgi. Pa 3 ēdieniem, 2 bērni, 1 pieaugušais, īstenībā normāla cena. Ēdiens labs ir, tur var daudz no izvēlēties, tur salāti, vēl rīsi, kartupeļi, gaļa, daudz un viss kaut kas. Ēdiens bija ļoti labs, tikai es daudz no viņa baigi nēdu, bet saldie bija ļoti garšīgi. Tagad tie viļņi ir tik lieli, ka tad var pakustēties. Tas visu laiku kāpja nost, ka ir lielāki viļņi un leca, tad skuģis iet leju, es eju uz augšu. Vai kādreiz tieši tas skuģis iet uz augšu, un tas ir ļoti nost, tas pamēģināšu palikt. Tas maz bija. Ui, tu nost! Ar gandrīz. Man patika braukt ar kuģi, bet tikai tā, kad baigi šūpojos, man palika slikti. Arī internets nav labs. Bet tā man patīk ar kuģi, man vienmēr patīk ar kuģiem izbraukāties. Ar prāmi Stena Line vai vispār ar prāmi uz Eiropu mēs dodamies pirmo reizi. Mēs esam braukuši ar kruīzkuģi, esam braukuši pa Vidusjūru, esam braukuši arī Amerikā pa Karību jūru. Un teikšu tā, ka mēs esam pārsteigti par to, cik liels ir kaīts, ir ar 4 gultām, vietas ir pietiekoši, ir sava tolete, sava duša. Šeit mēs jūtamies reāli kā mājās, mēs šeit varam atpūsties, jo mums uz 3 mums ir 4 gultas, bērni guļ augšā. Es guļu vienā gultā, es guļu otrā gultā, ir manas mantas. Man prāmi Stena Line pirmo reizi sākumā ļoti nepatika, jo visu laiku šūpinājās, bet tagad otro reizi, kad mēs braucam vakarā, nešūpinājās un arī tagad nešūpinājās. Pilnīgi tā kā tu esi hotelī. Ko tad uz šī prāmja var darīt? Šīs 26 stundas bijām izgājuši ārā, apstājāmies vasaras laikā. Ir droši vien iespējams arī pasauļoties, jo bija ļoti daudz sauļošanās krēsli. Bet ko mēs guļam, ēdam, uzspēlējam kārtas, pastaigājam nedaudz pa kuģi. Es pastrādāju kaut ko datorā. Īstenībā ir tāda sajūta, ka mēs nevis jau dienu jau peldam, bet jau 2 jau visu laiku. Var teikt, ka nav daudz ko darīt. Viens labums Rodis mums ir izlasījis 3. grāmatu, kas skolā bija jāizlasa, malacis. Viņam arī neliela bezdarbība. Parastais internets, kas ir bez maksas, viņš ir tāds, bet neteiksim, ka līdz galam viņš labs ir. Bet priekš datoru man samaksāja nepilnus 5 eiro, un īstenībā ir diezgan labs internets arī. Mēs guļam un ik pa laikam tikai laipni lūgti brokastīs. Pēc brītiņa laipni lūgti pusdienās. Un tagad mēs neaizgājām pusdienās, jo mēs ļoti labi paēdām brokastīs. Tagad gaidām, kad būs laipni lūgti vakariņās, jo mēs vakar samaksājām pa 3 ēdienu reizēm. Ja mēs nebijām pusdienās, tad mēs varam aiziet vakariņās. Vienīgi vakariņas esot 2 eiro dārgāk, mēs tur nāksies mums nedaudz piemaksāt. Bet šodien mēs atpūšamies. Šeit atpūšamies, paguļam, uzēdam, krājam spēkus. Bērniem jau labi, viņi tūlīt mašīnā varēs iet čučēt, bet man vajadzēs 10 stundas nobraukt. Droši vien, ka visu 10 stundas pa nakti nenobraukšu. Tādā brīdī uznāks miegs, tad mēs sarunājam, ka mēs apstāsimies kaut kur ceļa malā, pagulēsim, atpūtīsimies un rītā jau dosimies tālāk un rītā jau būsim Šveicē.
Es tagad jums pateikšu, 5 lietas, kas man patika, un 5 lietas, kas man nepatika. Un es nezinu, vai būs īsti 5 lietas, kas nepatika, jo varbūt pat nav tik daudz. Pirmā lieta, kas man patīk, ir šitā istabiņa man ļoti daudz atgādina man uz kruīzkuģa, un jums to arī jāpaskatās pēc tam, kad jūs izskatāties šo. Vēl man patika brokastis, vakariņas un pusdienas, bet mēs negājām uz pusdienu. Patika pusdienas, bet mēs negājām pusdienas. Trešā lieta, kas man patika, ir, ka te ir 2stāvīgas gultas. Ceturtā lieta, kas man patika, ir, ka tur, kur var ēst, ir spēļu istaba, kur bērni mazi var spēlēties. Un 5. ir, ka var iziet ārā un paskatīties, kādi ir te viļņi. Man patika gultas, viņas bija ļoti ērtas, un es tur gulēju visu dienu. Man arī patika ēdiens bija ļoti garšīgs, un man patika, ka varēja iziet ārā un varēja skatīties viļņus. Un man nepatika, ka pa vakaru bija ļoti lieli viļņi, tāpēc jau man slikti palika. Bet jā, tā viss bija ļoti amazing. Vēl pēdējā pusstundiņā uz kuģi un jau noskāpsim mašīnā un dosimies tālāk uz Šveici. Mums priekšā tagad būs 10 stundas, kas ir jābrauc ar mašīnu, bet teiksim tā, ka šeit tiešām šīs 20, vairāk kā 20 stundas, ko pavadījām uz kuģi, mēs atpūtāmies. Es domāju, ka šī iespēja braukt tik tālu, piemēram, no Latvijas uz Vāciju, ir lieliska iespēja braukt ģimenēm ar bērniem, kam ir vēl mazāki bērni nekā šie 2 špicbuki. Un kad viņiem tiešām ir paliela kajīta un jūs ar bērniem šeit varat justies lieliski, šeit var tepadām uz vietas spēlēties, daudzīties, var iziet ārā. Var nedaudz pastaigāties, var labi paēst, var pagulēt visu diendus, kas vajadzīgs bērniem, tā kā šī tiešām ir tāda lieliska iespēja, jo bieži vien ir tā, ka ģimenes jautā, kur aizbraukt, bet viņi saka, mēs jau tālu nekur nevaram aizbraukt, jo bērni nevar izturēt tik ilgi mašīnā, tad, lūk, šī ir tiešām lieliski iespēja doties uz Vāciju un tālāk jau Vācijas tajā pusē meklēt, kur jūs tālāk varat aizbraukt. It kā jau nekur baigi nesteidzamies, bet ietrāpījām vienā sastrēgumā. Lēnām kustējām, bet jau minūtes 40 mēs jau stāvam uz vietas un neesam izkustējušies vispār nemaz. Ja tas notika Latvijā, varētu teikt, jā, protams, tā tikai Latvijā var notikt, bet kur izrādās arī tepat Vācijā. Un garlaicīgi sāk palikt, nav interneta šeit, lotiņa ir, man nav, nezinu kāpēc. Protams, vispār aizmiņas bija, tikko meklējām vienu somu, domājam, ka uz kuģi atstājuši esam. Izrādās viņš paritinājis apakšā zem sevis ir. Neko ceru, ka drīzumā izkustēsies, jo ir pulkstenis mums ir 11 vakarā. Pēc Latvijas laika ir 12 vakarā, tā kā jā. It kā arī visa diena ir gulēta, bet tādā sastrēgumā, ka nav ko darīt, miedziņš nāk. Cerams, ka ātri vien šeit izkustēsimies, jo mums ir jānobrauc 749 km tikai. Nekas daudz. Ko, esam pabraukuši? Kādu laiciņu. Esam īstenībā nobraukuši vairāk par pusi. Tagad iesim laikam visi nedaudz pagulēsim, atpūtīsimies. Ar labu naktī. Es braucu ar mašīnu, braucu, un es biju tik gatavs nobraukt visu nakti, bet sapratu, ka tomēr vajag pagulēt, jo, ja mēs ieradīsimies āgri no rīta Bāzelē, mums tāpatām kaut kur ir jāiet pagulēt, bet viesnīca mums ir tikai no nākamās dienas, tā kā pa ceļam atrodam nelielu benzīna tanku, nostājamies ceļa malā. Palikt pa nakti nebija tik ērti, jo nevarēja iztaisnot kājas, un tā es liku vienmēr tur pie loga, un tagad logs netīrs mums ir dēļ manīm. Oi, labrīt no rītā. Tagad ir smuks rīts. Sāk parādīties arī saulīti kaut kur, bet mēs jau kāds stundas 2 braucam. Sanāca tā, ka vakarā 2 naktī laikam aizgājām čučēt vienā benzīna tankā, blakus benzīna tankam. Tad pirms 7 es cēlos, esam nobraukuši kādi 200 km. Tad aiziesim uz benzīna tanku, ir jāpadzer kafija, ir kaut kas jāuzēd. Rodas vēl nevar saprast, kur viņš atrodās.
Benzīna tankā tomēr neko neatradām, ko varētu sev garšīgi uzēst un nopirkt tagad no rīta, tāpēc atbraucām uz McDonaldu. Visi trīs balsojām, kas par ko. Es ieņēmu neitrālo pozīciju un piekritu. Lotte neitrālo un Rodas izvēlējās un McDonaldu. Es ļoti ceram, ka šeit būs kā Amerikā un ka varēsim uzēst kādu, varbūt pat auzu pāris putriņu vai kādu pankūciņu brokastīs. Un ko, Roda, tu paņēmi? Mazās pankūtes un vēl šo kanēļmaizi. Lotte paņēma vienu tortilju, Rodas paņēma tādu pankūciņas un vienu kanēļmaizi. Es kafiju, vienu burgerīti un ar pankūciņas 12 samaksājām 21 eiro. Labu apetīti! Paldies! Latvijā degviela tomēr ir lētāka. Šeit mums ir eiro 66 dīzels. Latvijā braucām ārā, manuprāt, kūlā bija eiro 4,77. Apmēram kaut kas tāds. Nu, 20 centi dārgāk. Bet jau ņemam, ka kūlā vēl ir ar abonementu ir 15 centi vēl lētāk. Tad ir 20 un 35 centi kūlā ir lētāk nekā šeit Vācijā. Jā, žēl, ka nevaram paņemt līdzi kāds 10 kannas ar degvielu. Meklējot Black Forestu melno mežu, esam iebraukuši tādos starp skaistiem kalniem. Un tās rudens krāsas, kādas šeit ir koki izdēļot, ir wow, tiešām pa skaisto. Labi, kā ārā ir plus 16 grādi, roka nesals, kad izliek ārā roku ar visu kameru kaut ko uzfilmēt. Bet, nu jā, īsti paši nesaprotam, kur mēs braucam. Mēs ielikām kādu punktu noteiktu vienā vietā, kur it kā ir tas Black Forest. Apmēram tajā virzienā arī dodamies un no turienes taisnā ceļā uz Bāzeli. Bet, nu, patreiz tiešām tie meži apkārt un klints un kalni izskatās ļoti skaisti. Juhuhu, esam iebraukuši Šveicē. Uz robežas esam apstājušies, lai nopirktu viņeti. Maksā 45 eiro, un es saprotu, mēs gadu varam vizināties pa visiem Šveices ceļiem. Un mums neviens nevar piesieties. Bet mums 7 kilometri palikuši ir līdz viesnīcai. Un tūlītām jau iekārtosimies viesnīcā un izdomāsim, kāds mums šodienas plāniņš būs. Protams, esam diezgan saguruši, jo nakts tā kārtīgi nav gulēta. Bet nu bērni kaut ko mums te čīkst pa zooloģisko dārzu. Nu tad jau redzēsim. Brauksim uz zooloģisko dārzu vai brauksim kaut ko citu baudīt. Degviela ir 1,98. Aha. Tad labāk izbrauksim Vācijā, uzpildīsim pa 1,52 nekā pa 1,98. Bet mums degviela tāda nevajadzēs. Visu Šveici mēs izbrauksim noteikti. Bāka rāda 600 varam kilometrus nobraukt, tā kā droši pavizināsimies. Beidzot esam tikuši līdz viesnīcai. Viesnīcā saucās Novotel, tepatām centrā. Esam jau iekārtojušies, esam forši pēduši. Pusdienas tas, kas mums bija paņems no Latvijas līdzi. Esam nomazgājušies un tagad svaigi ejam uz metro, vilcienu, tramvaju, īsti nezinu, ar 10. Reku iet 10. tramvajs. Ar 10. tramvaju brauksim tūlīt līdz zooloģiskajam dārzam. 10. tramvajs. Tā bija mana pirmā reize, kad es braucu ar tramvaju pa visu pilsētu, un mēs vispār, gandrīz var teikt, ka mēs vispār nebraucām ar mašīnu, ka tikai ar tramvaju braucām. Tad, kad mēs braukājamies ar tramvaju, es jutos, ka mēs esam Rīgā. Bet labi, ka mums arī pa brīvo bija, jo savādāk es nezinu, cik mēs būtu iztērējuši uz visu to braukāšanos.
mums iedod uzreiz tādas tā kā kartes un ir parādīts, kur mums ir atlaides, kurās vietās, un apakšā ir tāda maza kartiņa, kuru izplēšot no šī lielā bukletā, uzrādot tramvajā, mēs varam 3 dienas braukt bez maksas. Protams, paņemam šīs kartiņas līdzi. Parāda mums, ar kuriem tramvajiem ir jābrauc no viesnīcas, lai mēs nokļūtu zoodārzā. Bet teiksim tā, ka laikam cilvēki ir tik godīgi Šveicē, ka 3 dienu laikā mēs braucām ar tramvajiem īstenībā ļoti daudz reizes. Un nereiz mums nebija konduktors, neviens, kas pienāca pārbaudīt mūsu biļetes. Tādēļ es domāju, ka pilsētās noteikti viņiem visiem ir mēneša vai gada kādas kartes, kuras viņi izmanto, ar kurām viņi brauc, un cilvēki tad saprot, ka visi ir godīgi un ļoti uzticās cilvēkiem. Mēs esam atbraukuši uz Basel Zoo un ejam skatīties dzīvniekus. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Baseles zooloģiskais dārzs ir valdzinājis apmeklētājus kopš tā atvēršanās 1874. gadā, un tas ir viens no Šveices populārākajiem apskates objektiem. Baseles zoodārzs ir bezpeļņas valsts uzņēmums, aptuveni 1250 akcionāriem pieder 1700 akcijas, bet dividendes netiek izmaksātas. Tā vietā Baseles zoodārza akciju pirkšana ir tradicionāls ieguldījums ar emocionālu vērtību. Baseles zooloģiskais dārzs veic pētījumus par sugu saglabāšanu, dzīvnieku turēšanu nebrīvē un dzīvnieku veselību. Cieši sadarbojas ar universitātēm un citām zinātniskām iestādēm. Staigājot pa šo zoodārzu, pamanījām daudz fotogrāfus, kas ar lieliem objektīviem cenšas ko bildēt. Izrādās, aprīlī ir piedzimuši 2 sniega leoparda mazuļi, un tos var redzēt kopā ar mammu. Ļoti patīk, bet ir tikai viena lieta labākā ir, un es tur neesmu bijis vēl, ir safārijā. Es ļoti gribu safārijā, jo, kā redz, te ir žirafes, ziloņi un vēl tīģeri, lauvas. Safārijā ir tas pats, bet tikai viņas ir dabīgas, īstākas dabīgas. Dabā viņi dzīvo, šitam te viņi vairāk uz mākslīgo pusi. Viņas trenē visu, un tā safārijā ir daudzreiz lielāki viņi ir un vēl daudzāki, kad tu brauc ar mašīnu pa safāriju, un tur blakus tavu žirafe vai lauva skrien aiz mugurē. Viņš to uzpļaus. Man bailīgi, ja viņš uzpļaus man. Viņš uzpļaus kamerai. Zoodārzs bija mana ideja, tāpēc, protams, ka man patīk. Man arī ļoti patīk dzīvnieki. Man ir tagad miljonus bildes ar viņiem visiem. Reptīļi bija mani mīļākie. Man ļoti patīk čūskas un geko un viss ķirzakas. Zoodārzs man ļoti patika, jo šitas ir pirmais zoodārzs, kur es esmu redzējis ziloņus un žirafes. Mēs redzējām ķengurus un vēl ļoti daudz vēl ko. Pingvīnus, jā, man tie visvairāk patika, jo tu vari pasūtīt biļeti un tev cilvēks atnāks līdz vai strādnieks un attaisīs durvis, kur tu vari ieiet ar pingvīniem. Negulētā nakts vai gulētā nakts mašīnā. Īstenībā dot par sevi zināt. Es apsēdos, gaidīju, kamēr Rodis aizties ar Lotu vēl kādus dzīvniekus pastīties un jūtu, ka man jau pum. Es domāju, sagaidīsim tūlīt Lotu un mums būs tāds maziņš ieteikums jauniešiem. Aizbraucam kaut kur nopērkam doneru kebabu, paņemam līdzi doneru kebabiņu uz viesnīcu, aizbraucam pēdam, atpūšamies, ejam čučēt un rītā sākam jau ar jauniem spēkiem, ar jaunu enerģiju. Vai ne, Lotte? Jā, man kājas Lotte jau piekrita uzreiz, tā kā laikam tā arī darīsim. Brauksim pēc donerīša, brauksim apakaļ uz viesnīcu un iesim atpūsties. Sērijas turpinājumā braucam baudīt skaisto Šveices rudeni, un mūsu mērķis ir pārbraukt vienai no augstākajām kalnu pārējām Furkapas, kā arī izbraukt pa to pašu ceļu, kuru kādreiz ir filmēta filma James Bond Goldfinger.
Kā iegādāties sapņu ceļojumu visizdevīgāk? Pirmkārt, atver ceļojumgoda.lv, tas ir tavs ceļojuma veikals. Otkārt, izvēlies savu ideālo ceļojumu no vairāk nekā 1000 piedāvājumiem no labākajiem turisma operatoriem. Trešais, maksā ērti tiešsaistē vai mūsu birojos. Visi īpašie piedāvājumi vienu vietu. Un ceturtais, dodies ceļā un izbaudi neaizmirstamu atpūtu. Ceļojumgoda.lv, tavs ceļojums sākas šeit! Iepriekš sērijā kāpjam auto, braucam uz Liepāju un ar Stena-Line prāmi dodamies uz Vāciju. Tiekam līdz Šveicei pa nakti guļot automašīnā un uzreiz braucam ciemos pie dzīvniekiem uz Šveices zoodārzu, kur redzam daudz un dažādu dzīvniekus un pat nesen piedzimušos baltā tīģera mazuļus. Labrīt no rītā! Šodien mēs esam kārtīgi izgulējušies, mēs nogulējām 11 stundas. Mēs esam kārtīgi pēduši garšīgas, tiešām ļoti izcils brokastis. Tā kā šodien ir saulains, labs un silts laiciņš, vismaz šeit Bāzelē noteikti, mēs aizbrauksim uz vienu kalnu pāreju, ko man čoms Dzelzis Artūrs ieteica. Viņš teica, esot ļoti skaists pārbrauciens. Furkapas. Tātad dodamies tajā virzienā. Mums rāda 181 kilometrus. Pa vienu citu mazu celiņu, tā kā nemaz, bet tādu pašu, bet caur citu pusākal atbrauksim apakaļ uz Bāzeli un vakarā paspēsim vēl iztaigāt Bāzeles centru. Mēs braucam uz kalniem un ārā mums pa logu ir tāds dūmakains un miglains. Varu nedaudz pastāstīt par šo foršo Kia automašīnu. Degvielas patēriņš šai automašīnā patreiz ir 6,8 litri. Mēs esam nobraukuši vairāk par 1500 km, un tas arī uz šo 1500 km ir. Ar visu to, ka braucām vidēji 140 km, ar visu to, ka šis ir Jeeps 4x4, un viņš ir diezgan ietilpīgs, paliels un noteikti arī smags, tad šis 6,8 vidējais patēriņš īstenībā ir ļoti labs. Nevar nepieminēt Bose mūzikas sistēmu. Šeit visur ir Bose tumbas. Mūzika skan vienkārši fantastiski labi. Mūsu automašīna man ļoti patika, jo viņa bija ļoti plaša un varēja ļoti daudz vēl somas tur ielikt. Ja Evita atbrauktu līdz, tad mēs vēl varētu mierīgi likti. Otro reizi dzīvē brauc pāri lidostai. Viena reize bija Gibraltārs un tagad šeit, Šveicē. Šeit ir lidosta. Uz vienu pusi. Uz otru. Šī lidosta, protams, ir mazajām lidmašīnītēm, bet starp kalniem un uzreiz ir tāds ūdenskritums. Īstenībā nemaz parunāt kamerā nevar. Pret vēju nemaz nevar parunāt. Īstenībā trūks telpa. Tādā vējā sen nav būts. Vajag parādīts, kad nedrīkst šeit lidot ar dronu. Te nemaz palidot. Ar dronu nevarētu. Tāds vējš.
Jā, nu skati te baigākiem. Rodim pat bail palika šeit. Jā, jo pēc tam tur, kur mēs braucām augšā, bija te līdz šitai ienai kaut kādi žogi. Jā, paskaties, te vispār nekas nav. Jā, ja vēl būtu saulīte, droši vien būtu tie skati vēl daudz krāsaināki un foršāki, bet tik un tā. Interesants fakts no ceļojuma bodas. Furkapas pārēja ir 2429 metri virs jūras līmeņa un atrodas Šveices Alpu dienvidos. Un ir viena no augstākajām kalnu pārējām Eiropā, kā arī viena no skaistākajām Šveices Alpos un pat pasaulē. Nav brīnums, ka šeit tika filmēts ainas no filmas par Jamesu Bondu Goldfinger. Katru gadu šo kalnu pārēju izvēlas šķērsot liels skaits moto un auto braucēji, un šis ir īsts braucēju sapnis. Šie skati, kas pavaras visapkārt, liek Alpai aizrauties un sirdī pukstēt arvien straujāk un straujāk. Ļoti daudzās bildēs un video ir redzama viena viesnīca, kurai jābrauc apkārt ceļš, kur ir ļoti populāra vispār bildēs. Un mēs netīšām uzgājām arī šo viesnīcu. Nedaudz lietutiņš līst no mākoņiem, bet īstenībā mēs tepatām arī pašos mākoņos iekšā arī esam. Lotiņš jau mums ir saguris. Lotiņš nav uzspējis iedzert spirulīnu, tāpēc tā enerģija izbeidzās. Bet, lai lotiņš paguļ, jo te atkal ir daudz visādu serpentīnu, no kā var slikti palikt. Tā kā labāk, lai paguļ, vismaz slikti nepaliks. Vienīgajiem, kam pašreiz vēl ir palikusi enerģija, tas ir Otis. Viņš tur aizmugurē viens pats kratās. Kratās, dzied, daudzās. Viņš laikam no kalniem, no tā skaistuma ir uzlādējis enerģiju. Lotiņa paču 4 stundiņu. Man atkal tā ēst, es tā jūtu, sāk gribēties. Tādēļ mēs esam izdomājuši, izbrauksim ārā no Šveices, izbrauksim Vācijā tepatām blakus. Pirmais ir jāuzpilda degviela, tur ir pa 30 centi lētāk, un otrs droši vien pastīsimies, kur mēs varam uzēst. Oi, atradām Vācijā kebabu, un tūlīt varēsim salīdzināt. Vakar Šveicē mēs sūtījām viens doner kebabs. Boksiņš bija 12 eiro, un arī man maizē iekšā bija 12 eiro. Skatīsimies, kādas cenas šeit būs Vācijā. Kā mēs ēdam tās lielās porcijas, mēs jums, protams, nerādīsim, bet par cenām. Ja maksājām Šveicē 12 eiro, tad šeit 6,50. Vienīgais lotiņu mums izcēlās, viņai uzliku šķīvi, bet viņai arī bija pati lielākā porcija, jo tur bija gan frī, gan gaļa, gan salāti. Viņai bija 10 eiro. Nezinām īstenībā, cik Šveicē, jo mēs ņēmām visus, kas bija vai nu maizē, vai nu doneru boksos. Kebab boksiņi, tā kā gandrīz uz pusi lētāk šeit. 3 dzērieni, 3 kolas šeit izmaksāja 8 eiro. Šveicē ir 4,51. Tātad mums būtu kopā 13,50 par 3 dzērieniem. Jā, kalnus šodien apstījāmies Šveicē, paēdām kebabiņu Vācijā un iebraucām pastīties, kas notiek Francijā. Tagad dodamies apakaļ uz Bāzeles centru, kamēr vēl silts, kamēr saulīt, droši vien iesim nedaudz pastaigāties pa pašu Bāzeles vecpilsētu. Šokar mums ir paveicies laiciņu, ārā 20 grādi saulīte. Nolikām automašīnu tikko savā pārkingā zem viesnīcas un nākam tagad uz pieturu, brauksim atkal ar 10. tramvaju, brauksim uz centru, izkāpsim nedaudz ātrāk, kā tas ir, kad uz zooloģisko dārzu un aiziesim, pabaudīsim šodien centru. Tagad braucām ar automašīnu, redzējām tik daudz cilvēku atpūšās abās pusēs upei, vienkārši izskatījās fantastiski, tik ātri gribējās nolikt mašīnu un ātri doties uz centru un pabaudīt šo vakaru kopā ar vietējiem šveiciešiem. Rekordi 2 vietējie šveicieši.
Šveice. Šodien ir svētdiena. Mēs īstenībā tikai tikko atcerējāmies. Svētdienās viņiem ir visi veikali slēgti. Tagad, ja grib kaut ko padzerties, vienīgā iespēja ir McDonald's. McDonaldā paņēmām 2 mazos dzērienus, 1 lielo un Rodi saldējumu. Rodi, labu apetīti! Paldies, bet mēs nesponsorējām. Ko tu nesponsorēji? Nesponsorējām. Ko tad? McDonald's. Es domāju, ko tu tur runā? Un samaksājām 15 eiro. Nav nemaz tik lēti. Mēs tagad padzersim savus dzērienus, nedaudz sagaidīsim, ka paliks tumšāks, saslēgsies kādas gaismas. Iesim apakaļ pāri tiltam, atkal meklēsim kādu tramvaju, kas iet mūsu virzienā un brauksim uz viesnīcu, jo rītā mums ir atkal jauna diena, sākās nedēļa, un rītā mums ir paredzēts, ka mums ir jābūt jau 9 no rīta vienā akvaparkā. Bāzele ir pilsēta Šveices ziemeļos, valsts vācvalodīgajā daļā un Reinas upes krastā. Tā atrodas tiešā Francijas un Vācijas tūmā. Šveices 3. lielākā pilsēta, veidojot Bāzeles pilsētas kantonu, un šeit dzīvo aptuveni 1 miljons iedzīvotāju. Bāzelē atrodas Bāzeles universitāte, vecākā universitāte Šveicē, kas dibināta 1460. gadā, un šī prestižā iestāde gadsimtiem ilgi ir bijusi mācību un pētniecības centrs, piesaistot zinātniekus no visas pasaules. Bāzele ir slavena ar savu dinamisko mākslas ainu ar vairāk nekā 40 muzejiem, tostarp pasaules slaveno Kunstmuseum un Foundation Baylor. Bāzele arī lepojas ar savām zaļajām zonām, piedāvājot iedzīvotājiem un apmeklētājiem daudzus parkus un dārzus. Bāzeles universitātes botāniskais dārzs, kas dibināts 1589. gadā, ir viens no vecākajiem botāniskajiem dārziem pasaulē. Mums nesanāca satikties ar Isadoru no turisma centra, bet mums arī ir viņai dāvaniņa no Latvijas Puratus ievārījumi. Isadora, this is for you. Homegrown berry jam. Thank you for this opportunity. Bet nākamajā sērijā baudīsim Bāzeles akvaparku un saunu kompleksu. Pēcpusdienā iepazīsim pilsētu, bet jau nākamajā dienā brauksim tikties ar mūsu draugiem Artūru un viņa ģimeni. Viņš ir mūs uzaicinājis kādu skaistu un senatnīgu kalnu ciematiņu, kurā ir arī traks Gigeram muzejs. Lai būtu izdevies ceļojums, ir svarīgas 2 lietas. Pirmais, tas ir labi laikapstākļi. Protams, to ietekmēt mēs nevaram. Un otrais, tā ir veselība. Protams, par to mēs varam gan parūpēties, gan to mēs arī varam ietekmēt. Tādēļ vienmēr manā somiņā ir līdzi īsla, Islandes ķērpis, kas palīdz kakla gļotātai būt visu laiku mitrai, lai nepielip dažādi baceļi, lai nepielip dažādas slimības un lai mēs varētu baudīt savu sapņu ceļojumu. Nu, tad ies ar to dieviņu. Biksēs tev to dieviņu. Jūs ar puķītēm, ja? Jā, prezidenta kungs 90. gadu vidū bija kādreiz tāda programma BB brokastis. Tagad mēs atgriežamies uz, jums varbūt saprotam valodā, uz 2. termiņu, tādā tīri latviskā stacijā. Mēģināsim turpināt bojāt tālāk arī jauno paudzi. Lai jums saules stars un cirurģies par rītu. Paldies! Paldies! Darba dienās no 6 līdz 10. Radio SVH LV. BB brokastis. Kādēļ mēs izvēlamies Cool degvielas uzpildes staciju? Tādēļ, ka šeit abonējot degvielu, katru dienu jums ir mīnus 15 centi katram litram. Iedomājieties? Un vai jūs esat dzirdējuši par kafijas abonementu, kas ir tikai Cool benzīna tankā? Šī ir speciāli grauzdēta Latvijā kafija, ko var iegādāties tikai Coolā. Un ja jūs abonējat kafijas abonementu uz mēnesi, jūs varat katru dienu dzert kafiju par ļoti izdevīgu cenu. Un ja jums ir iegaršojusies šī kafija, jūs varat arī šeit nopirkt speciāli grauzdētas Latvijā kafijas pupiņas un taisīt arī šo garšīgo kafiju pie sevis mājās. Un ja jūs pa dienu esat izsalkuši, iebrauciet Coolā un nogaršojiet garšīgo saļankas zupiņu. Un ja jūs esat ļoti izsalkuši un ar zupiņu jums nepietiek, tad šeit Cool benzīna tankā ir iespējams nogaršot un paēst arī brieža gaļas burgerus. Un ir iespējams arī nogaršot speciālos hotdogus ar Cool desiņām, un šīs desiņas ir ražotas Latvijā un iespējams nogaršot tikai Cool benzīna tankos. Un papildus briežu burgerim vai hotdogam jūs varat arī pasūtīt Latvijā audzētus un Cool benzīna tankos gatavotus free kartupeļus.
Mm.